Labvakar, skatītāji, klāt trešdienas vakars un laiks jūsu ekrānos RTV Latvijas ziņu izlaidumam. Šovakar studijās Solvita Stara un šovakar stāstīsim par šādiem tematiem. Uzsākot kampaņu 100 kailcirtis Latvijas simtgadei, meža īpašnieki uzskata, ka pašlaik spēkā esošie ierobežojumi ne tikai liedz kvalitatīvi atjaunot mežus, bet arī kavē nozeres attīstību kopumā. Liepājas lidostā no nākamā gada veidos pilotu akadēmijas angārus, un Jēkabpils tiek pie savas īpašās Ziemassvētku identitātes un iespējams arī pie jaunas tradīcijas. Eiropas komisija ir nolēmusi izmaksāt 3,46 miljonus eiro, lai sniegtu atbalstu rudens Lietuvās cietušajiem Latvijas zemniekiem. Tādējādi tikšot pildīts Eiropas komisijas prezidenta Žana-Klodu Junkera dotais solījums palīdzēt posta piemeklētajiem Latvijas lauksaimniekiem. Piešķirtais 3,46 miljonu eiro atbalsts Latvijai būs daļa no kopumā 15 miljonu eiro liela atbalsta trim Baltijas valstīm un arī Somijai. Jāatgādina, ka šoruden Latvija piemeklēja ilgstošas Lietuvas, kuru dēļ daudz vietā aplūda lauki, nodarot ievērojumus postījumus zemniekiem. Šī iemesla dēļ 29 Latvijas novados tika izsludināta arī ārkārtas situācija. Iespējas uzlabot mežsaimniecības produktivitāti un augstvērtīgu meža audzēšanu nākotnē šobrīd tiek ierobežotas. Tā vērtējot dabas aizsardzības organizāciju darbību, teica meža īpašnieki Vidzemē. Kamēr dabas aizstāvi kritizē virzītos grozījumus ministru kabineta noteikumos par koku ciršanu mežā, uzsākot kampaņu 100 kailcirtis Latvijas simtgadei, meža īpašnieki uzskata, ka pašlaik spēkā esošie ierobežojumi ne tikai liedz kvalitatīvi atjaunot mežus, bet arī kavē nozeres attīstību kopumā. Turpinās Vidzemes televīzija. Šeit bija pāraugusi mežaudze un pirmais mežs, ko es nocirtu. 25 gadu vecumā. Nu, es tagad neesmu tik vecs, bet jau koki ir savus 16-18 centimetrus jau izauguši. Un, ja mēs šo koku audzētu pēc vecās metodas līdz 70 gadiem, tad es gribētu teikt, ka viņš jau būtu jau sabojāts, jā. Viņš būtu jau pāraudzis. Meža īpašnieks Madars Lasmans skaidro, ka līdz ar pareizu meža apsaimniekošanu un jaunauču kopšanu, kvalitīvu mežu un koksni var iegūt daudz ātrāk, taču daļa sabiedrības īpaši zaļās organizācijas viņuprāt to nevēlas saprast. Ar kampaņu 100 kailcirtis Latvijas simtgadei dabas aizstāvi protestē pret plānotajiem grozījumiem ministru kabineta noteikumos, kas paredz atļaut kailcirtis piekrastē un samazināt koku ciršanas caurmēru. Ieraugās uz citu valstu pieredzi, Zviedrijā un Somijā koku ciršanas diametrs vispār nav noteikts, bet Igaunijā tas ir ievērojami mazāks nekā Latvijā. Tā atžotāža ir sacelta nepamatota un viņa vairāk ir balstīta uz emocijām, bet ne uz faktiem un uz to, ko vajag mežam. Mēs runājam par tiem pašiem pat pie jūras mežiem. Ja? Tad, kad cilvēkam aizbrauc un izstāst un parāda, kad, nu, ka tajā vietā pie pašreiziem noteikumiem tā paša prieda, ko mēs esam pieraduši jūrmalā šajā 5 km zonā, tad viņa vienkārši dabiski nevar iejaukt. Tad viņi varbūt saprot, bet mēs to visu pagriežam pēc tā, ka mums vajag kaut ko izcirst. Šī gadījumā ir vienkārši vēlme pēc tā, ka mēs gribam profesionāli izaudzēt to pašu priedi, kurai tur būtu jāaug. Bet tas tiek pagriezt pret to, ka mums vajag nocirst. Bet cērt jau arī tagad šajās izlases cirtēs, bet tas vienkārši nav, nu, praksa ir pierādījusi, ka tas nestrādā. Un ja mēs runājam par šo caurmēru samazināšanu, tur es jūtu tādu ļoti ierobežojušu attieksmi pret privātu īpašumu. Madars uzsver, ka pieņemot grozījumus samazinātos mazvērtīgas koksnes apjomi, bet daudz racionālāk tiektu izmantot zemes resursi un pārstrādē palielinātos koksnes īpatsvars, kas nozīmē arī papildus ienākumus valsts budžetā. Aptuveni 140 miljoni eiro. Tik liela summa valsts budžetā darbspēka nodokļos vien pērn iemaksājuši meža nozares uzņēmumi. Turklāt nozare veido piekto daļu no valsts kopējā eksporta. Sanāk šī situācija, manuprāt, tagad tāda, ka mēs no valsts budžeta naudas dāsni dājājam lielas naudas summas šīm, manuprāt, zaļajām, bet manuprāt, viņas nav nekādas zaļās organizācijas liela daļa, ja, kuras patērē lielas summas naudas un pēc tam viņi pretdarbojās un traucēja man kā meža īpašniekam strādāt, jo es pats zinu, cik ir
grūti vai viegli izaudzēt mežu. Jau šobrīd meža īpašnieku darbība daudzos jautājumos ir ierobežota. Būtībā nav noteikta robeža, cik ļoti valsts un zaļās organizācijas var iejaukties privātpersonas interesēs. Nerad atsevišķās platībās tiek uzlikti liegumi, līdz ar ko meža īpašnieks tur nevar veikt nekādu saimniecisko darbību un izmantot savā īpašumā esošos resursus. Tas būtu aptuveni tā kā tā, jūs nopērkat vai mantojat māju, un tad atnāk kāds gudrinieks no kaut kurienes un pateiks, jūs šajā mājā Jūs skatīties uz viņu varat, bet dzīvot jūs viņā nevarat. Jo, nu, mums liekas, ka viņa ir ļoti liela vērtība, jūs pats viņas tā kā varbūt veidojat, bet tā ir liela vērtība, un jūs šajā mājā tomēr nedzīvosiet. Man pašam ir bijis situācija, kad es esmu iegādājies mežu un kaut ko padarījis un aizbraucu pēc 3 gadiem, un izrādās, es tur vairs neko nevar darīt, un ar mani neviens neko nav saskaņojis. Vienkārši, nu, tā ir, un viss, jā. Madars Lasmans atzīst, ka meža īpašnieki ir pār dabas aizsardzību, taču tik tā, lai tā nelīdzinātos padomju laika kolektivizācijai. Tāpēc starp meža īpašniekiem un dabas aizsardzības organizācijām būtu jāroda kompromiss, nodalot saimnieciskos mežus, kas pilda valsts budžetu, un tos, kas aizsargājami. Un viens no risinājumiem, viņuprāt, ir kompensācija mehānismu ieviešana. Latvijas nacionālā aviokompānija Air Baltic investēs vairāk nekā 5 miljonus eiro pilotu akadēmijā. Mācību lidojumi varētu notikt Liepājas lidostā. Plašāk par ieceri stāstīs TV Kurzeme. Aviokompānija Air Baltic publiski paziņojas, ka ideja izveidot pilotu akadēmiju radusies jau pirms dažiem gadiem, reaģējot uz visā pasaulē jūtamo pilotu trūkumu. Studentu mācību lidojumu paredzēta Liepājas lidostā, kuras vadība šādu izvēli uztver kā atzinīgu vērtējumu šeit ieguldītajam darbam un attīstītajai infrastruktūrai. Jau esam stāstījuši, ka 2015. Gada rudenī noslēdzās vērienīgi Liepājas lidostas rekonstrukcijas darbi, uzklājot jaunu skrejceļu segumu, paplašinot manevrēšanas ceļu, kā arī atjaunojot lidmašīnas stāvvietas. Apmācības notiek uz ļoti modernām lidmašīnām plānotas ir, un bez šaubām šādas lidmašīnas turēt neatbilstošos laika apstākļos zem klājas debesis nebūtu pieņemam. Un līdz ar to ir plāns, kad pilotu skola arī izveido gan mācību klases, gan arī vairākus angārus, kur šos lidmašīnas uzglabāt uz vietas. Viennozīmīgi tās ir arī darba vietas, ja, Liepājas lidostā, un ap to viennozīmīgi tas ir arī šī aviācijas attīstība. Ļoti svarīga atpazīstamība, ja, tieši aviācijas vidē, ja, tad faktiski reklamēs Liepājas lidostu, ja, pastāvīgi, ja, tad studentiem mainoties, pasniedzējiem tur braucot un mācot. Atskatoties uz šogad paveikto lidostas vadību kā lielāko sasniegumu min regulāru reisu uzsākšanas starp Liepāju un Rīgu. No šī gada maija vidus tajos pārvadāt jau vairāk kā 5000 pasažieru, un Air Baltic oficiāli paziņojas, ka lidojumi šajā maršrutā turpināsies arī 2018. Gada vasaras sezonā. Jau esam stāstījuši, ka Liepājas lidosta iegūs Eiropas jaunajām prasībām atbilstošu certifikātu par skrejceļu un lidojumu drošību gan ziemas, gan vasaras sezonā. Šādu pašu certifikātu nu pat decembrī ieguva arī Rīgas lidosta. 17. Gada 31. Decembris ir, kad visām Eiropas lidostām, kuras vēlās veikt komerces pārvadājums jābūt certificētām pēc šiem noteikumiem jaunajiem. Ja? Nu, tāds ir, ja? Bet mums šis uzstādījums jau nāks no kohēzijas fonda projekta, ja? Kur pēc būvniecības ja? Projekta mērķis tiek sasniegts jau certificējot lidostu, un tajā brīdī jau jāsertificējās bija jau pēc šiem noteikumiem. Iegūtajam certifikātam nesot derīguma beigu termiņu, tomēr, kā skaidro Agris Sprūde, lidostai pastāvīgi jāapliecina savu atbilstību šajā dokumentā minētajiem kvalitātes rādītājiem. Ines Ķester, Elvīs Puķēvičs, TV Kurzeme. Šo sestdien 23. Decembrī brīvprātīga organizācija Bezvēsts LV organizēs bezvēsts pazudušā Krišjāņa zvejnieka meklēšanu. Meklēšana sākot no 10:00 rītā ir plānota Pārdaugavā Nacionālās bibliotēkas apkārtnē. Zvejnieks pazuda bezvēsts 16. Decembrī. Viņš pēc darba vietas rīkotā svētku pasākuma Vecrīgā neatgriezās mājās Jaunmārupē. Pēdējo reizi vīrietis redzēts Rīgas centra rajonā. Viņa pazīmes: augums ap 1,85 m, vidējas miesas būves, īsi pelēkas krāsas mati, zodā pedrīti. Bija ģērbies tumši zilā uzvalkā, zilas krāsas kreklā un melnā virsjekā kājās, kurpes brūnā krāsā. Policija aicina aplūkot vīriešu fotogrāfiju, un ja jūsu rīcībā ir jebkāda informācija par zvejnieka atrašanās vietu vai arī cita viņa meklēšanai nozīmīga informācija, lūgums zvanīt pa tālruņa numuru 110.
Dobelē Sniegavīri, Rīgā Staro Rīga, bet ar ko Ziemassvētkos asociējas Jēkabpils? Līdz šim pilsētai nebija noteiktas identitātes Ziemassalgriežu laikā, bet šogad ir radusies jauna akcija izrotā savu egli, kas ar laiku varētu kļūt par skaistu tradīciju un arī Jēkabpils simbolu Ziemassvētku laikā. Plašāk stāstīs Vidus Daugavas televīzija. Jēkabpils pilsētas domes deputāts Kaspars Ģirģents šogad izplatīja aicinājumu Jēkabpils iestādēm, organizācijām un uzņēmumiem izrotāt pilsētas eglis. Īsi pirms Ziemassvētkiem daļa akcijas izrotā savu egli dalībnieku pulcējās Kēna parkā, lai kopīgi izvērtētu paveikto. Atsaucoties skolām, nevalstiskajām organizācijām un dažādiem uzņēmumiem, akcijas laikā svētkiem ir izpušķotas 10 vietas Jēkabpilī, un Kaspars Ģirģents atzinīgi vērtē paveikto, ņemot vērā, ka aicinājums tapis pavisam nesen. Es apskatījos to iepirkumu, kas bija paredzēts pilsētas dekorēšanai, un diemžēl tur nebija saskatāms nekas interesants un savādāks salīdzinot ar iepriekšējo gadu. Tāpēc radās tāda ideja, ka vajag mums kaut ko atrast savādāk. Un salīdzinot ar citām pilsētām, mums, diemžēl, nav tās identitātes, ar ko mēs atšķiramies, salīdzinot ar citiem. Un tamdēļ tas arī mēneša laikā tā mazliet arī, var teikt, tapa viss ļoti lielā steigā un skriešanā. Es mēģināju uzrunāt, cik vien plaši vien iespējams, kas ir ar mākslu saistīti. Un arī tas pats arī uzrunāju arī kā mākslas skolu un biedrības, vēl kaut kas, kuri varētu kaut ko uztaisīt, kaut ko skaistu. Un kā redzam gala rezultāts, es domāju, ka pirmajam gadam ir ļoti skaists un labs. Viena no vietām, kas svētku laikā izgreznota, ir Kēna parks. Šeit ar uzņēmēju palīdzību īstenotas Jēkabpils mākslas skolas bērnu radošās idejas. Bērnu zīmējumi pārvērtušies par vides objektiem, savukārt eglē iekārti pašu bērnu rokām darināti rotājumi. Mēs pūtām kliņģerus. Kliņģeri ir veidoti no makroflexa un apkrāsoti apūsti ar zelta krāsu un ieliktas bandītas. Tas ir, ko mēs darījām. Pašiem patīk tas rezultāts? Ir skaisti. Vismaz tāds zeltainākas ziema šobrīd būs. Bērni jau sāka ideju ar tām mājiņām, kādas jau viņi tur redz. Nu, tas ir gan garduma mājas, gan saldējuma mājas un tā tālāk. Bija veseli kaut sazīmēti darbi, tādi arī atlasīti tika. Nu, mēs pašreiz realizējam no tā visa šogad 4, bet es domāju, nākošais, ka būs vēl mājas dažādas arī. Tā ir tīrā bērnu fantāzija, kas ir attēlota tā, kā viņi ir tādī darbā arī pašreiz. Pārējo darbiņu autori, kas ir tiem zvēriņiem? Kas ir... Nu, zvēriņus es pats tur skatījos, tā, lai viņiem patīk, tā arī to es pats veidoju un gleznoju arī. Es domāju, turpmāk mēs šo akciju arī turpināsim nākošu gadu atbalstīt arī ar lielu prieku un interesi arī. Un tas tā Jēkabpilī, es domāju, būs arī kā skaista tradīcija Ziemassvētku. Vēl uzņēmēji iestāžu un organizāciju pārstāvji ir izrotājuši egli, kas aug pie Jēkabpils uzraksta, braucot virzienā no Rīgas uz Jēkabpili, egli pie Jēkabpils pamatskolas, egli pie satiksmes apļa Krustpils pusē, kā arī citas eglis pilsētā. Kādēļ tieši eglis? Jo mums Ģerboni ir lūsas un eglis. Lūsas mums ir plaši pārstāv volejbolisti, basketbolisti, bet eglis mums ir atstātas mazliet novārtā. Bet pilsētā mums ir ļoti daudz skaistas un krāšņas eglis, kuras mēs varbūt ikdienā neesam pamanījuši. Kaspars Ģirģents teica, ka tieši ar daudzām dažādos stilos izrotētām eglēm Jēkabpils var iegūt savu identitāti Ziemassvētku laikā un pauš cerību, ka nākamgad, izsludinot akciju daudz saulēcīgāk, Ziemassalgriežu laikā Jēkabpilī izgreznots būs daudz vairāk egļu. Sandra Paegļkalne, Kaspars Deņļevičs, Vidus Daugavas televīzija. Šodien atklāja Liepājas muzeja un Bārtas muzeja kopizstādi Bārta godos, kas stāsta par Bārtas tautas tērpa darināšanas un arī valkāšanas tradīcijām. Izstādē būs skatām priekšmeti no Liepājas un Bārtas muzeja etnogrāfijas kolekcijas, atklājot Bārtas savdabību, krāšņumu un arī raksturīgākās iezīmes. Kopizstādē Bārta godos skatām priekšmeti no Liepājas un Bārtas muzeja etnogrāfijas kolekcijām, kas sniedz iespēju atklāt Bārtas savdabību, krāšņumu un raksturīgās iezīmes. Vietējā muzeja direktora Aija Ķudis stāsta, ka Bārtas tautstarps, ko valkāja godos, atklāja nevien tās ļaužu mentalitāti, gaumi un skaistumu izjūt, bet arī saglabā vēsturisko notikumu atspulgu. Tās arī ir galvenās iezīmes, ar ko tas atšķirs no citiem lejaskurzemes tautstarpiem. Viena no galvenām atšķirībām ir krekls. Ja paskatās, tad sievu kreklām ir platās piedurknes, nav, ir vaļēji durgali. Rucā un Nīca, kas mums ir tie blakus kaimiņi, tiem ir pogājami, ir aprots. Nu, tad bruncis.
Jā, mūsu melnais brunts ar sarkano malu. 35. Gadā žurnālā Atpūta. Dzērvītis ir rakstījis, ka, ja nīcas stērps ir viskrāsainākais un krāšņākais, tad bārtu stērps ir visaristokrātiskākais. Par vērtīgāko tautas starp detaļu bārtas muzejā tiek uzskatīts meitas Ņeburs jeb Veste, kas varētu būt aptuveni 170 gadus veca. Bārtas ansambļa dalībniece Līvija Otaņa 1958. Gadā savu tautas starpu saņēma mantojumā no saviem krustvecākiem. Viņa gan atzīst, ka ir dažas nianses, ar ko atšķirs mūsdienās gatavots tradicionālais starps no sanāk darinātajiem. Piemēram, svārki jeb lundraks, kas ir darināts 19. Gadsimtā, ir vairākus kilogramus smags. Turklāt tā tapšana ir ļoti laikietilpīgs process. Tas nav tik vienkārši. Nu, mēnesi to neizdarīs. Vismaz pāris trīs mēneši ir, ja ne pat vairāk, jo tas jau ir ļoti smalks darbs. Ja vajadzētu sareiknāt, cik maksā, tad tur ja gandrīz jāsaka matceļa stāvus šajos laikos. Izstāde Bārta godos būs skatāma līdz 2018. Gada 1. Maijam. Jāpiebilst, ka tā organizēta par godu Latvijas valsts simtgadei. Elīna Grumna, Elis Puķevits, TV Kurzeme. Pirms svētku laikā teju katrā pilsētā un pagastā notiekāt Ziemassvētku gada tirdziņš, kurā mairažotāji piedāvā pašu veidotus mākslas darbus un darinājumus. Ogrē no jau 17. Gadu notiek īpašs tirdziņš – izstāde, kurā iegādājoties preces iespējams iepriecināt invalīdu biedrības dalībniekus, jo tieši viņi ir tie, kuri par spīti dažādiem kustību traucējumiem ik gadu darina cepures, cimdus, apģērbus un daudz, daudz citus ziemā aktuālus aksesuārus. Jau 17. Reizi Ogrē savus rokdarbus īpašā izstādē apkopojuši invalīdu biedrības dalībnieki. Izstādē tagad ir dominē čībiņas, cimdi, ļoti, kā redzat, cepures, tad ir džemperīši. No visa pa druskai mums ir arī gleznotājs Ziedonis, kas ar savām gleznām tur ir... Kā es teicu, uzrunā, ka otrs pavēlnieks mums ir viens. Izstādē apskatāmi 27 biedrības dalībnieku, 842 pašdarināti darbi. Nē, nu mājās jau var pats visu kaut ko jo izdarīt, bet nu vienkārši cilvēki ir ļoti aizņemti. Un ja jāsāk kaut kas mācīties, tas arī visu to sarežģīja, bet te var atnākt un pa simboliskām cenām, jo ļoti simboliskas cenas. Nopirkt, teiksim, zeķes no 2-3 eiro un jebkurš darbiņš. Es domāju, var, jo te ir ielikta tiešām katram darbam ir dvēsele un siltums ielikt. Un ar to viņš arī ir īpašs. Ogres invalīdu biedrības vadītāji atzīst, ka šāds tirdziņš biedrības dalībniekiem ļoti daudz nozīmē, jo ir iespēja pirms Ziemassvētkiem saņemt pozitīvu emociju un novērtējumu devu par skaistiem adījumiem un mākslas darbiem. Tie patstāvīgie cilvēki, kas nāk uz to klubiņu tieši jaunumus uzzināt, adīšanā, tamborešanā, tie nāk. Bet pārsvarā visi diezgan daudz strādā mājās, jo mēs tomēr esam. Nu, mums ir grūti pārvietošanās un tādas lietas. Un tad tie ir tiešām svētki tai brīdī, kad Līga izsniec naudiņu, kad tas darbiņš ir paticis. Un tas ir daudz. Ik viens izstādi var apskatīt un iegādāties kādu ziemas sezonai atbilstošu zeķu pāri vai cimdiņus līdz pat Ziemassvētkiem. Sižetu veidoja Krista Dzidzēviča, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas. Talsiniekiem šis gads talpu futbolā ir īpašs. Pirmo reizi viņiem izdevies iekļūt Latvijas kausa astotdaļu finālā un atvilināt pie sevis ciemos vienu no šīs sezonas top 3 komandām Latvijā. Lai gan spraigā cīņā Tals FK Laidzi zaudēja rīdziniekiem, viņi atzīst, ka tas tomēr ir labs stimuls nākamajiem treniņiem. Vairāk stāstīs mūsu kolēģi no Talsiem. Vēl tikai gatavojoties un iesildoties spēlē, talsinieki jokoja, ka iespējams viņiem ir iespējas uzvarēt vienu no šīs sezonas labākajām komandām, jo parādījās ziņas, ka Talsos ieradušies tikai 6 futbola kluba beitar spēlētāji. Tomēr jau pavisam drīz viņiem pievienojās pārējie un laukumā sākās spraiga un dinamiska cīņa. Pirmais puslaiks noslēdzās ar 0-3 rīdzinieku labā, bet otrajā puslaikā talsinieki ielēda vēl 3 vārtus. Pirmā puslaika sākumā mums bija izdevības, varbūt tāpēc, ka pretinieks nebija varbūt mūs tā novērtējis vai kaut kā, bet ja mēs tās būtu realizējuši, es domāju, tas pirmais puslaiks būtu savādāks un rezultāts atvarēja būtu savādāks. Jauna perspektīva komanda,
nebija nemaz tik viegli, jā, mēs uzvarējām 6-0, bet es uzskatu, ka viņi varbūt arī bija pelnījuši kaut ko iest. Bišķiņ jāpiestrādā pie savas meistarības individuālās, un bišķiņ arī komandai vairāk jāsaspēlējās. Mums arī daudz jaunu spēlētāji ir. Aivis Krītiņš atzīst, ka uz spēles laukuma izgāja ar cerību, ka varbūt arī varētu uzvarēt, taču zemapziņā saprata, ka tas ir maz iespējams. Arī no trenera skarbi vārdi izpalika, jo Talsinieki pirmajā līgā spēlē pirmo gadu, un Andris Krišjāns norāda, ka pie pieredzes ir jāpiestrādā. Turklāt šoreiz viņu pretinieki – profesionāla virslīgas komanda. Kas ir tas, ko viņi var mācīties no šodienas pretinieku komandas? Talsitiens, jo viņi pārsvarā tomēr iesit viss ar talsitieniem. Varētu mācīties spēlēt ar korpusu. Nu, mums tomēr ir jauni puikas, ja viņi ir gados virs 25 līdz 30 pamata briedumā, tad mums pāris puiši ir 2099. Gada. Tie ir praktiski 9. 10. Klase, ja, teiksim, ļoti pamatā. Tas ir priecē viens, ka mums sports skolnieki riekšā nu, tādā sistēmā, ja, un viņi spēj jau cīnīties par tādām komandām. Viena maiņa izskatījās ļoti labi var pieturēt bumbu, bet nianses ir tāds, kad aizsardzība krit iekšā un viņi ielaida vairāk gols. Bija spēlētāji, kas spēlē ļoti labi, bet tomēr nevarēm parādīt, kā saka, zobus. Futbola komanda Beita atzīst, ka cīņa ar Talsiniekiem nemaz nav bijusi viegla, tomēr ļoti labi nostrādājis viņu vārtu sargs. Taču viņi novērojuši, ka Talsiniekiem trūkst pieredzes tieši talpu futbolā. Mēs spēlējām varbūt vienā divos pieskārienos ātrāk un kondicionāli tādu futzālu spēlējām, kas viņiem varbūt pietrūkst. Virslīgas komanda Talso spēlēja pirmo reizi, un to kā īpašu pasākumu novērtēja arī līdzjutēji, kas to speciāli skatīties ieradās pat no apkārtējiem pagastiem. Aivis Krītiņš atzīst, ka spēlēt mājās ir vieglāk, taču reizē arī grūtāk. Ir tā sajūta, kad no savu līdzjutēju priekšā gribas parādīt to labāko spēli. Tas tā kā bišķiņ tāds stresiņu uzdzen. Nākamā spēle Talsiniekiem gaidām jau šajā nedēļas nogalē, kad šoreiz viņu pretinieki būs TFK Liepāja. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevics, Talso televīzija. Ar to arī šovakar mēs ziņu raidījumu noslēgsim. Paldies, ka bijāt kopā un skatījāties, un ziņās mēs tiksimies jau atkal rītvakar. Visu labu!